Rēzeknes novadā nokritis Krievijas drons. Pašlaik zināms, ka tas ir militārās nozīmes drons un Latvijas gaisa telpā ielidojis no Baltkrievijas. Notiek izmeklēšana. Bezpilota lidaparāts Latvijas gaisa telpā ielidojis sestdienas agrā rītā un uzreiz tika pamanīts. Sākotnējā informācija liecina, ka objekts Latvijā nav ielidojis specifisku vai naidīgu mērķu dēļ. Nacionālajie bruņoties spēki konstatēja bezpilota lidaparāta nonākšanu Latvijas teritorijā, kā arī monitorēja tā kustību un konstatēja nokrišanas vietu. Par incidentu ir informēta NATO komandu vadība, atbildīgās valsts amatpersonas, tiesību sargājušās iestādes un arī reģiona NATO valstis. Par šādu drona nopietnu incidentu mēs runājām pirmo reizi. Tā kā, protams, kad, nu, zināma veidā mums jābūt gataviem uz dažādām provokācijām. Provokācijas bijušas arī pagātnē, bet konkrēti mēs runājam par šādu drona ielidošanu, ko mēs, teiksim tā, kas tiek arī secināts, bet tās ir esošās informācijas, ka tas nav apzināti vadīts drons Latvijas virzienā, bet, nu, tas šajā gadījumā mēs konstatējam faktu. Skaidrs ir tas, ka mūs arī to redzēja, saprat, kas notiek. Un redzējām arī, ka ir vairāki droni ielidojuši Baltkrievijas teritorijā, acīm redzot domāti Ukrainai, vai nomaldījušies, vai kas. Un no mūsu puses mēs to uzvaram nopietni, bet, protams, nekādas panikas, nekādas neapdomātas rīcības nav. Vēstnieku Latvijā nav Krievijas, ir pilnvarotais lietvedis. Mūsu departamenta direktors jūpsējo attiecību ar viņu tiksies. Krievijas vēstniecības pārstāvs uz ārlietu ministri ir izsaukts rīt. Arī Rumānijā šodien noticis līdzīga veida incidents. Atgādināsim, ka nedēļas nogalē Latgalē notika militārās mācības, kuru laikā notika arī dažādas aktivitātes, tostarp robežas stiprināšanas darbi un pūļa savaldīšanas scenāriju izspēle Kārsavā. Ministru prezidente Evika Siliņa norāda, ka NBS ir jau papildus pastiprinājuši uz austrumu robežas pretgaisa aizsardzības spējas. Par incidentu notiek padziļināta izmeklēšana un informēta NATO sabiedrotie. Arī valsts prezidents Edgars Rinkēvičs vietnē X ir ierakstījis, ka sabiedrotie ir informēti par dronu nokrišanu. Šādi incidenti ir kļuvuši biežāk un tie ir jārisina kopā. Tā valsts prezidents.